Re, viss ēters ir te! Nedēļas nogalē balvu lietus nolīs pār Latvijas kino. Režisoras Lindas Oltes debijas filmai Māsas dubulta uzvara. Olte saņēmusi galveno balvu Varšavas starptautiskā kinofestivāla konkursā, kas veltīts režisoru pirmajām filmām un kinokritiķu žūrijas balvu. Bet režisora Viestura Kairiša barikāžu laika drāma Janvāris festivālā Varšavā triumfēja ar labāko režiju, bet starptautiskajā Romas filmu festivālā Janvāri tika trīs galvenās balvas par filmu, par režiju un balva arī galvenās lomas atveidotājam Kārlim Arnoldam Avotam. Turpināja Kīnce. Kurp doties, uz Varšavu vai uz Romu? Tieši šāda izvēle bija jāizdara režisoram Viesturam Kairišam nedēļas nogalē. Viņš izvēlējās Romu. Varšavā mēs saņēmām vienu no trim galvenajām festivāla balvām, un šeit mēs saņēmām trīs no trīs galvenajām festivāla balvām. Tā kā, nu, tīri matemātiski kaut kā. Nu, protams, arī tas Romas vēsturiskais konteksts un žūrijas ārkārtīgais prestižs. Bet neiestāsies universitātē, tev iesauks armijā. Galvenās lomas atveidotājs Kārlis Arnolds Avots Romā atzīts par labāko aktieri. Viņam bija jāspēlē izrādē Smiļģis, tāpēc Avots uz Romu netika. Kārlis tā kā WhatsAppā uzvanīja, un tad es aizgāju pie Louis Garrel, kur mēs tur visu tusējām un lūdzu, lai viņš pats pasaka, ko viņš domā pa viņa aktieru darbu un kāpēc viņa iedeva to balvu. Un tad tā bija ļoti aizkustinoši. Tur Kārlis gandrīz apraudējās, man liekas, ka viņa tāda saruna. Janvāris Latvijas pirmizrāde piedzīvos Lāčplēša dienā. Tas ir stāsts par jaunu cilvēku, kurš neprātīgi mīl kino un barikāžu laiku, par pieaugšanu. Jauns cilvēks, kurš cīnās par savu individuālo brīvību un tautu, kas arī pēkšņi cīnās par savu brīvību, par nācijas pastāvēšanu. Un tad tas no, tādā hormonu vētras un omonu ložu sadursmē kaut kur krustojās. Žūrijas lēmums bija tik ārkārtīgi stindzinošs, vienprātīgs, ka janvārim jādod. Nu, kaut kas tāds tur ir, kas, protams, mani ļoti gandarīgi kaut kādā ziņā arī. Bet es domāju, ka tas ir tomēr brīnums, jo es nevaru tam noticēt. Varšavas kino festivāla stikla statuja arī režisoras Lindas Oltes rokās. Viņa uzvarēja konkursā režisora pirmā vai otrā filma. Tas vienkārši ļoti uzmundrinoši. Man kā debitantei lielajā kīnā tas, protams, ir ļoti iedrošinoši un ļoti, ļoti vērtīgi gan filmai, gan man pašai. Un es tiešām ļoti ceru un ticu, ka šīs balvas viņas arī pavērs durvis nu, filmai vēl vairāk aizsniegt skatītājus, vēl vairāk likt domāt par šo sociālo tēmu. Tu gribēji man aizsūtīt uz Ameriku un nepateic, ka mamma mūs ir meklējusi. Es taču to nekādu nepiedošu, nekādu! Oltes filma runā par adopciju. Divas māsas, no kurām viena gatava doties pie jaunās ģimenes uz Ameriku, bet otra meklē ceļu atpakaļ pie mammas Latvijā. Likās svarīgi, ka mēs paskatāmies ar šiem cilvēkiem un sākam ar to, ka mēs viņus ieraugam. Un redzim, teiksim, balva Varšavā, nu, priekš manis tas arī apstiprināja to, ka tā nav tikai Latvijas tēma, ka arī citur šo tēmu sajūt un ka tā ir svarīga. Abām filmām ceļš uz festivāliem ir tikai sācies un plānā ir nevien Eiropa, bet arī Amerika. Aiki Incivoržu Picks, Latvijas televīzija.